Reģē jau sāka draudzēties. Tāds ir tas rūdis, nepārsteidz. Es ļoti gribētu būt tagad mājās. Svaigi gardi batoni. Viši salst kājas. Bet turamies. Vai jau pa ceļam tā ir. Būs lāk. Ir grūti, kas atdzīstās. Čau. Ir sācies ir 2023 tieši gads riņķī kopš pirmās reizes, kad es ierunāju savu pagājušā gada video. Un šogad ir mirklis klāt, kad ir sākusies Velo realitātes nedēļa, kas nozīmē to, ka sākam gatavoties. Ja pagājuši gadu es biju gatavs jau mēnesi pirms Velo realitātes, tad šogad tās sajūtas, viņas nav mazāk īpašas un nav mazāk emocionālas, bet jāatzīst, ka ir pāris lietas, kas top un tiek gatavotas novēlotāk. Bet viss kārtībā, viss notiekās. Šodien ir otrdiena, starts ir piektdiena. Vēl pāris korekcijas tiek veiktas maršrutā. Un aiziet, var sākties 2023. Gada Velo realitātes stāsts. Let's go! Nu labi, labi, joks! Tā kā arī joks. Čempionu brokastis. Tā, pirmais un pēdējais treniņš šonedēļ, ceturtdiena. Nedaudz iegriezīs kājas pirms rītdienas, lai arī motors bišķi iekustās. Un tad jau atpūta, našķi, ūdens, pasta un filmas divānā. Redz, kā papiņš debesīs arī zina, ka jāpārbauda mani ar lietu. Jāiesilda Velo realitātei. Lai gan Bricis mums stāsta laika ziņās, ka it kā tomēr nelīšot. We'll see, we'll see. Ičiņu pačiņu mazgāties, rīt mums Velo realitāte. Priekšvakars ir klāt. Visi svarīgākie darbi ir izdarīti. Ričuks samazgāts, ķēde savaskota, viss kā nākas. Kas atliek? Atliek baudīt. Ejam uz veikalu pēc našķiem, slēdzam iekšā mājās filmu, guļamies iekšā dīvānā un viss, gaidam rītdienu. Nu ko, tā diena ir klāt! Past, even shorter if you mightn't be making it last, yeah. When I was on the back seat saying, don't know how I feel. Redz, kā interesanti sanācis. Pirms gada sēdēju šajā pašā dīvānā un spriedelēju par to nez vai mangaļa redz šo video. Un vēl rādīju, kur viņi var būt. Līdz startam šis ir jāizdzēr.
PS, šī nebija apmaksāta reklāma. PS, es, Mangaļi, jums ir iespēja. Jūs varat būt šeit. Nu tā, ir pagājis gads un... Dzeru višī ūdeni, kuru mums sponsorē Mežpils. Paldies Mežpilī, paldies višī. Un kā nu sanācis? Viņi ir tur, kur viņiem jābūt. Šeit, ja? Saw you in the backyard, baby, with a barbecue blazing on a Saturday, yeah. House party jumping so loud, Cristal always sipping when he's late. And he say, can I kick it? Yes, you can I kick it? Yes, you can I kick it? Yes, we... Redzēji? Labvakar, Rūdis boss, ak, Dievs. Viņš ir nepārspējams. Jep. Jo! Jo! Kas tu esi? Es esmu žēlēju magnāts, man man no žēlēs. Pats boss, Džeki. Pats boss. Rūdis boss. Kas tu esi? Daktars. Man ir visas zālītas līdzi, kas nepieciešamas. Jā, man ir papī. Kas tu esi? Mīdītājs. Va? Take it back to the bay when we bounced at the sound of my favorite band playing. Pull up to the park one day, let you shoot, it was cute, so I slay and I say, can I kick it? Nu, kungi, kalns normāls, ne? Stulba ideja. Pirmais kontrolpunkts aiz muguras. Kā tik ko saki? Baigi garzi batoni. Let's go! Nākošais pēc 70 km. Esam nobraukuši 62 km. Un jūtamies diezgan labi. Jāatzīst gan, kas ļoti gribētu būt tagad mājās gultā. Nemelošu. Bet labi, mīdam. Nu tā, pirmā pauzīte ārpus kontrolpunktiem. Jo ir nepieciešamība pēc labierīcībām. Šajā gadījumā, protams, ka brīvā dabā. Aiziet. Nu ko, otrais kontrolpunkts nepateiz stūra. 100 km nobraukti. Jūtamies diezgan labi. Diviem no mīdītājiem nedaudz vēders streiko. Atliek cerēt, ka viss būs labi. Otrajā kontrolpunktā jāuzdala kājiņas.
Viņš salst kājas, nav traki, bet salst. Grādi ir maz, kaut kādi tikai 8 grādi. Kas te ir? Aņēmi savu paciņu, ja? Labākais vienkārši strapanas. Otrais kontrola punkts aiz muguras. Uzvilkti kāju sildītāji, jauni dzērieni. Uzvilkta jaka. Nu ir labi, laižam. Nākošais kontrola punkts pēc 100 km. Trešajam kontrola punktam ir iezadzies manāks nogurums, arī kājas ir slāpenas, bet turamies. Jā, viegli nav, bet nu, aiziet. Tikko atstājām trešo kontrola punktu. Nogurums joprojām nav devies prom, ceļos arī sāpes ir manāmas, bet viss ir ciešami un atlikuši vēl 130 km. Apaļi 200 km nobraukti. Āčo, ko vari pateikt pēc 200 nobrauktiem kilometriem? Mans labākais veikums ir palikusi viena trešdaļa. Esmu atguvis atpakaļ brillēs. Nobraukti 240 km. Nezinu, vai ir vieglāk palicis, vai ir labāk. Var būt par kapeiku, bet ne vairāk. Vēl 90 km priekšā, līdz 4. Kontrola punktam 40 km. Oi, kaut kāda mazā otrā elpa atnāca. Bet apēdu knekarā desiņu. Kaut ko vēderu sagrieza, bet nelīdz galam, laikam būs labi. Desas vairs neēdīšu šodien. Ja kas, viss labi ar vēderu. Nu kāds plāns? Ko mēs iesāksim vēl? Nu tiks un galā vienkārši. Nu ko, visas uzlīmītas sakrātas. Atlikuši 50 km līdz finišam. Mūsu
klausītāji! Woo! Protams! Ar labu nakti.